Re, viss ēters ir te! Bet izrādās, Krievijas karš pret Ukrainu var ietekmēt arī piekļuvi ieguldījumiem. Par to pārliecinājies Svedbank klients Oskars Irbītis. Viņš vēlējies izņemt no bankas 15 gadus krāto dzīvības apdrošināšanas uzkrājumu, taču saņēmis atteikumu, jo daļa līdzekļu iesaldēta Krievijā. Finanšu un kapitāla tirgus komisija norāda, ka līdzīgā situācijā varētu nonākt ap 1700 cilvēku. Kopumā Krievijā ieguldītais dzīvības apdrošināšanas uzkrājums gan ir neliels un nepārsniedz 0,5% no kopējā uzkrājuma. Plašāk stāst Māris Klūga. Oskara Irbīša dzīvības apdrošināšanas uzkrājums Svedbank pagājušajā gada beigās bija ap 7000 eiro. Kopš gada sākuma vērtība sākusi strauji kristies. Neticot, ka situācija uzlabosies un ņemot vērā, ka nauda vajadzīga tagad, Irbītis prasīja bankai uzkrājumu izmaksāt. Pagāja vairākas dienas un es saņēmu atbildi, ka tas nav iespējams, jo daļa šo līdzekļu atrodas fondā, kurš ir... pārtrauc savu darbību uz laiku. Faktiski tātad šie līdzekļi ir arestēti. Tātad konkrētajā gadījumā tas ir fonds Svedbank Raša. Kā tas tā sanāk, kad mani līdzekļi strādā manai valstī naidīgas valsts finanses struktūras labā? Kopumā Krievijā ieguldīti nedaudz vairāk nekā 10% uzkrājuma. Tagad banki ieteikusi rakstīt jaunu iesniegumu, kurā lūgt izmaksāt tikai neiesaldēto uzkrājuma daļu. Irbītis stāsta, ka izvēlējies dinamisko ieguldījumu plānu un nav sekojis līdzi, kur tieši banka naudu iegulda, jo uzticējies Svedbanka ekspertiem. Personīgi es samierinājies ar to, ka pēdējā gada, šī gada laikā ir zaudēti lieli līdzekļi fondos, bet es neesam samierināties, ka tātad tiek ieguldīti līdzekļi kaut kur, kur viņi vienkārši vairs nav atgūstami. Tikmēr Svedbank par notikušo ir sava versija. Arī ir bijis slēgts vecā tīpa līgums, kur atbildīgs par to, kur tieši nauda ieguldīta, esot klients. Šajos līgumos, kas ir ļoti seni, tātad līdz 14. Gadam, šādi līgumi ir slēgti, klientam principā ir pašam bijusi izvēle, kur sadalīt savus ieguldījumus. Respektīvi ikmēneša maksājums, ko viņš veic šajā uzkrājumā, viņš pats ir noteicis, cik proporcionāli liela daļa viņš grib ieguldīt, piemēram, tur Rietumē, Eiropā, ASV, Krievijā vai kādos citos akciju tirgos. Tomēr Irbītis noliec, ka jebkād būtu devis uzdevums, kurā valstī vai fondā ieguldīt. Viņš tikai izvēlējies stratēģiju, turklāt akciju portfels kopš 2007. Gada esot daudzkārt mainījies bez viņa līdzdalības. Finanšu un kapitāla tirgus komisija norāda, ka līdzīgā situācijā varētu nonākt aptuveni 1700 cilvēku. Šādam skaitam klientu daļa dzīvības apdrošināšanas uzkrājumi ir ieguldīta Krievijā. Kopējā summa ir aptuveni 1,5 miljonus eiro, tātad vidēji 900 eiro uz vienu ieguldītāju. Komisijas pārstāve pieļauj, ka vismaz daļu šīs naudas vēl būs iespējams atgūt, it īpaši tad, ja pirktais Krievijas fonds pats ieguldīs arī citās valstīs. Tas nav bankas neapdrošinātājs spēkos šo lietu izmainīt. Ja fonda darbība ir apturēta, tad ir gluži vienkārši jānogaida, ka tā tiks atjaunota. Es piedāvātu šobrīd uzticēties fondu pārvaldniekiem, kas pārvalda situāciju, ņem vērā riskus, ņem vērā iespējas un izmanto to labāko brīdi realizēt šos aktīvus. Tikmēr Svedbank iesaka Irbītim turpināt saziņu ar banku, lai situāciju izrunātu. Irbītis, kurš banku uzskata par līdzatbildīgu, stāsta, ka būtu priecīgs par bankas pretim nākšanu un atlaidēm citiem bankas pakalpojumiem. Māris Klūga, Olafs Peršvits, Latvijas televīzija.